Rīdzinieks Edgars Aivars degpunktā skatītājiem ir zināms jau diezgan sen. Jaunietis kopā ar savu draugu Artūru jau vairākus gadus filmē dažādas situācijas uz ielas. Kā dzīst pats jaunais censonis, idejas stāstiem un reportāžām rodas spontāni. Degpunktā jums jau rādījām Edgars stāstu par kādu māju Kaņieru ielā, kur jaunietis vēlējās piesaistīt sabiedrības uzmanību, kādos apstākļos mūsdien Latvijā spiesti dzīvo cilvēki. Labdien! Tagad mēs atradāmies Ķengargā, un es gribētu jums parādīt interesantu dzīvokli. Jūs varētu lūdzu pateikt, kas notika ar jūsu māju? Dzīvnieks mira. Jā. Super bombs dzīvo. Ar ilgi jūs šā dzīvojat? Es personu dzīvētu. Cik? Es personu dzīvētu. Ilgāt. Ko jūs tāds dzērāt? Nu, mēs ne tiku atnāk. Kāds strādā, nestrādā? Redzam, šie cilvēki nav runāja. Dosimies tālāk. Jau toreiz Edgars solīja iesākt to turpināt. Protams, tas nebūs pēdējais video. Mēs ar Artūru vēl filmēsim, sūtīsim un vinnēsim. Šobrīd jaunietis turpina strādāt un filmēt dažādas situācijas un iespējams, ka viņa nākotne būs saistīta ar darbu kādā no masu medijiem. Pašlaik viņa darbus var apskatīties interneta vietnēs. Ikdienā es nodarbojos ar video filmēšanu, kurus liek YouTube kanālā. Mums ir speciāls savs kanāls, ir Darb TV, tā kā var droši apsīties visi. Jaunieša video stāsti ir daudzveidīgi, bet katrā ir sava veida odziņa. Nekurš katrs spēj izveidot pats savu redzējumu, piemēram, latviešiem tik iemīļotā dziedātāja Dona dziesmai, ja es būtu vējš. Ja es būtu vējš, es varētu nokļūt tur, kur tagad esi tu. Edgars ir strādājis dažādos karstajos punktos Rīgā un vairāk kārt arī ir palīdzējis degpunktā komandai, iesūtot savu skatījumus, piemēram, ugunsdzēsēju un preses darbu uguns nelaimēs. Uzinājis par Latvijas mobilā reportiera konkursu šonedēļ raidījuma degpunktā laikā, viņš nolēma piedalīties. Tiesa gan jaunietis pats nebija domājis, ka viņa video kameras objektīvs piefiksēs ārkārtīgi skarbus skatus, kādus parasti televīzijās nerāda, bet diemžēl tik skarba ir mūsdienu jauniešu realitāte, jo īpaši Rīgā. Filmētis izdomāja tā, tāpēc, ka visi par narkotikām runā caur puķītiem, es gribēju parādīt, kā tas briesmīgi izskatās un lai cilvēki to nedarītu vairs. Izvērtējot iesūtītos video un fotostāstus, tieši Edgars skarbā reportāžu par notiekošo mūsu valstī uzrunāja visvairāk. Viņš bija izveidojis nelielu reportāžu par kādu dzīves sagraustu jaunietu, kurš vienīgo izeju savās problēmās saredz narkotikās. Edgars saprot, ka ir uzfilmējis krimināli sodāmas darbības, tomēr viņa sirdsapziņa neļauj klusēt. Tā mūsdienu jaunieši aiziet postā. Saņēmis galveno balvu, skaisto un moderno LG telefonu aparātu, paldies, Edgars seja atplauks smaidā, viņam jau senesot pietrūkusi 8 megapikseļu kameru. Jauniem darbiem, kurus viņš noteikti sūtīšot akcijai, Latvijas mobilais reportieris, jo puisim nav viena alga, kas notiek mūsu mīļajā Latvijā. Inese Supe, Ilgvars Frīdenbergs, Ansbergs, degpunktā.